cilvēki aiziet, bet leģendas dzīvo. Leģendu mednieki grib noskaidrot, kas īsti slēpjas aiz tautā dzīvajiem stāstiem par pagātnes notikumiem. Roberts – aizrautīgs vēstures pētnieks un lidotājs, taču viņš meklē leģendas ne tikai debesīs. Māris – mūžīgais meklētājs, arī viņu interesē vēsture. Es Horens – nirstu ūdens dzīlēs, arī tur ir leģendas un piedzīvojumi. Nauri visvairāk interesē kara trofejas un ar tām saistītas leģendas, bet galvenais – lai būtu jautri. Visi kopā mēs esam leģendu mednieki. Pa ceļam no Rīgas uz Valmieru ir apdzīvota vieta Ragana. Tur reiz esot dzīvojis kāda latviešu sieva, kas nolaupījusi vietējam vācu muižniekam meitiņu. Muižnieks pie viņas mājas piesits plāksni – Ragana. Vēlāk par Raganu sākuši saukt visu apdzīvoto vietu. Raganā klajā laukā slejas priede ar nolaustu galotni. Vietējie to sauc par Raganas priedi. Zem tās saknēm senos laikos esot apglabāta skaista krodziniece. Viņas dēļ ciema vīri un garām braucēji krogā savu beidzamo grasi nodzēruši. Vēl Raganā esot veca pagastmāja, kuras pagrabā komunistu rokas puiši pēc kara ieslodzījuši un mocījuši cilvēkus un pēc tam aizsūtījuši uz Sibīriju. Pēc daudziem gadiem vienam no mocītājiem esot aptumšojies prāts, viņš naktīs redzējis no pagastmājas pagraba lienam ārā savus upurus. Tās ir Raganas leģendas. Apdzīvotā vieta ar savādo nosaukumu Ragana atrodas Turaidas pagastā pa ceļam no Rīgas uz Valmieru. Drīz mēs turp dosimies, taču vispirms apciemosim režisoru Jānu Streiču. Stāsts par Raganas pagastmāju savu laiku viņa iedvesmojas uzņemt filmu Vecās pagastmājas mistērija. Streičkungs, mēs jums gribam uzdot jautājumu, no kurienes leģenda par pagastmājas mistēriju. Mums ir sava leģenda. Jums droši vien savu vēl labāk zināt. Droši vien tā pati man izstāstīja šo gadiem, pirms 20 gadiem, krimundā būvdarba vadītājs Gunārs Piligrīvs. Un teica, kas to zina, varbūt kādreiz noderē. Kas to būtu domājis toreiz, ka būs neatkarīgi Latvijam. Tas ir reāls notikums. Tu dzīvoji tāds Griša, tādī mājā, krimundā. Jūs jau paši, vienīgi es gribēju stāstīt, varbūt interesanti tas, ka man bija tāda dīvaina sajūta. Es zinu, ka tādas vietas labāk nelīst, ka tur kādreiz nav labs garastoks un neveicās darbs. Un tas bija liels risks un atbildība. Un sieši, kas pirmo reizi pats apmeklē, tas bija tādā vēlā novembra vakarā puskrēslu, meklē tās durvis un atrad izrādās, ka tas nav pagrabe, bet ka tās durvis bija pavisam tādu pieliekamo, nekā filma uzrakstīts. Ziniet, man tā pabaisa bija un bija risks sākt. Bet notika brīnums. Tik labu gaisotni, kā tādī vasarā, tādī vietā, mēs sen nebijām izbaudījuši. Un ik viens, kas atbrauc pie mums, teica, pie mums šeit neparasts gaišums tāds. Redziet, cik dīvaini. Varbūt tie nomocītie cilvēki, kur patiešām bija gandarīti, ka mēs pieminām viņus, ka šis darbs tiek veltīts viņiem. Un tāpēc mums tā palīdzēt. Nu, mēs savukārt no savas puses laikam varētu ieteikt cilvēkiem labs iemesls būtu vēlreiz noskatīties filmu. Nu, droši vien. Vai paldies jums. Paldies. Paldies. No Streiča kunga uzzinām būvdarbu vadītāja Gunāra koordinātes un dodamies ciemos pie Raganas. Pareizāk sakot, mēs vispirms dodamies ciemos pie Roberta Paziņas krimuldas mācītāja Austra Rāviņa. No Austra Roberts savulaik saklausījies Raganas leģendas. Austris mūs aizved uz veco Raganas pagastmāju. Te dzīvojas un cilvēku likteņus lēmis otrā pasaules kara veterāns uzvārdā Griškevičs. Vecumdienās sauc par Grišku, kurš mūža nogalē vecās pagastmājas sienās pats šausmu lietas pieredzējis. Te dzīvoja, vecajā pagastmājā dzīvoja tas cilvēks, kas bija piedalījies un organizējis visas izvešanas un tajās čekas lietās darbojies. Jā. Un tad jau uz vecuma dienām viņš visu laiku pagastā griezās, ka viņam vajag taisīt remontu. Un beigās atsūta viņam celtnieku Pēteri. Pēteris atnāk un skatās, nu viss it kā izremontēts. Viss ir, kur te to remontu taisīt?
Un tad arī tas vīrs ir sēdējis pie galda un mazliet iedzēris un bijis tāds runīgs un tādā atklātībā arī izstāstījis, ka viņš nevar dzīvot, jo naktīs viņam nāk kā dzīvi tie cilvēki, kas savā laikā, ko viņš ir tajā pagrabā ieslodzījis, tad, kad bija izvešanas un pagrabā ieslodzīja tos, kuri varbūt kaut kur bēguļoja, kurus pēc tam tā ar varu saķēra. Nu, lai nepazūda. Jā. Tikai mieru. Nāk naktīs un neļauj gulēt! Tad tu... Caur mūriem lien caurē! Palūdrā! Tad tu biji tas, kas viņus tur nomušie. Un viņam rādās kā dzīvi. Un viņš grib, kā teikt, tur ir reģipša siena, bet tur nav aizmūrēts. Viņš gribēja tā pamatīgi aizmūrēt to vietu, lai viņš var mierīgi dzīvot. Vajag divas. Viņš kā tev divas kārtas vai? Kur tu ledus pagrabu taisīs? Es maksāju tu mūrē. Saprat? Respektīvi, lai ārā netiek. Lai netiek tā. Ārā. Netiek tēli, kas viņu katru nakti moka un moka viņu sirdsapziņu. Un tad Pēteris ir, es vēl teicu, nu, varbūt tad pie kādiem radiniekiem ir vērts iet dzīvot, ja šeit ir grūti dzīvot. Un viņš teica, nu, tur, kur man tie radinieki, tur es piedalījos savukārt izvešanā 41. Gadā, un tur man nebūs vieglāk. Nu, tāds ir tas stāsts. Austris šos notikumus pats nav pieredzējis, tāpēc iesaka mums aprunāties ar vecākiem cilvēkiem, kas nodzīvojuši Raganā visu mūžu. Viņš mūs aizved pie Austris Ozoliņas, kur 40. Gadu beigās esot bijusi ieslodzīta vecās pagastmājas Moku kambarī, bet vēlāk arī pie čekistiem Stabu ielā. Mums interesē, jūs bijāt tanī mājā, kur kādreiz tur bija. Jā, tur es pats iemojos. Es strādāju arī darbu tur. Bet ar bija aiz restiem, jāsaka tā, aiz durvim. Rests tur nebija. Jā, jūs varbūt mums varētu parādīt tur tanī mājā. Mums jūs aizvest uz vietas, kā tur izskatās. Jā, es saku, tagad tur ir dedzis vai ne, un tur jau pārbūt, nu aiziet, jums vai apmēram, es zinu, kur. Tu varbūt jā. Brauksim. Jā, nu labi, es man tur sarikti. Jā, sariktēšu uguņus man iekurnāt. Ielaidīšu rips iekšā. Nāciet, Austris kundze, dodiet drociņu, es jūs palīdzēšu tā. Jā. Tā. Vai, kas te tagad? Labdien! Jā. Nu, sveiki visiem, sveiki. Jā. Ko te jūs te izdarīšu tagad esiet? Noticinājiem. Tīrum. Ko jūs būvēsiet? Ko liks to būvēt? Nu, kāpēc viņi jūs te pratināja? Par ko tāpēc, te jūs ka papa bija lāšplieš karotai kaulies, dzimtenes nodevējs. Un tāpēc jā. Jūs uz šajien atcer? Jā, jo papa bija aizgājis, es nezināju, kur papa ir, vai ne? Austris kundze nav sēdējusi pagrabā, par kur stāstīts leģendā, bet kādā tumšā telpā, kas pārveidot par karceri. Kas notika te ar tiem cilvēkiem, kurš te... Es jau nevaru pateikt. Viņus te spīdzināja vai jā, kas te bija? Man nespīdzināja, tikai man tā ziņa, es iedēju ūdeni, lai es padzeros, jāsaka tā. Bet spīdzināt, nu vien prasu vai ne, prasīt, to es neteiktu, ka man spīdzināja vai ne. Jā, un tāpat arī čekā man nespīdzināja vai ne. Pratināja. Vai ne, pratināja. A jūs varat mums parādīt, kur iekšā, kur tā telpa atradās, kur jūs turēja? Vai ir vēl vai nav? Pēc manām domām, ka šī tāpat te bija, bet te izjauts. Viņa bija kūk mazāk tāda. Tā viņa speciāli bija tā kā kamera uztaisīta? Jā, tāda bija. Ar rastotiem logiem šeit. Tur jau bija tumši. Un te durs aizslēdzu. Jā. Un viss. Bet te jau tagad ir... Cik ilgi jūs te nosēdējāt? Nu tā, jāsaka, visu naktī ir ne. Un tā viņa pat paņēma un naktī man atlaid mājā liet. Un es jau biju stāvokli, jāsaka, viss. Austris kundze saka, ka mums vajagot parunāt ar viņas draudzeni Hildu. Viņas tēva mājas esot bijušas līdzās pagastmājai. Varbūt viņa ko vairāk redzējusi vai dzirdējusi. Hilda! Laid iekšā! Es tev atvedu daudz puišs! Jauni tādi sprīgani vīri kā Ozols! Jā! Stalti jaunieki!
Labdien! Sveiki! Labdien! Labi, ciemiņas negaidījāt! Vai dieninka te ir! Vai jūs sakautrējāties? Ja? Mēs arī sakautrējāties. Nekas, nekas. Trīs vēl nevajag. Vai, kas te pasūda? Ej, iekšā! Tevi apēdīs! Mūs interesē dažas lietas. Visvairāk mums interesē pagastmāja vecā. Vai jūs varat izstāstīt par to māju, kas tur agrāk atradās? Un vai es varu izstāstīt? Tur ir dansots bez jēgas un spēlēts teātris bez galva. Un no bērnības skraidīts apkārt. Tur par tiem bunkuriem kaut ko razina? Jā, nu tur apakšā bija tie pagrabi tādi. Kāpēc viņi tur bija? Nu, viņi spēlēja laikā tad, kad es tur gāju, tikpat kā nelietoju. Par cilvēku turēšanu pagastmājas pagrabos un spīdzināšanu Hilda neko nezina. Taču viens no pagastmājas iemītniekiem bijušais Krievu armijas virsnieks Griškevičs gan esot bijis viens varen nepatīkams cilvēks. Vispār viņš tā sabiedrībā maz gāja. Un arī visi tā jutās no viņa diezgan baidīgi. Jo viņam gāja līdz tā slava, ka viņš ir tāds nekrietnis. Nu, nebija patīkams. Nebija patīkams, jā, nebija. Vai jūs mums varat pastāstīt par to ragans priedi? Kas te tur ar to priedi? Kas notiek pa lietām? Nu, tad, kad es sāku te vispār, kad es staigāju, viss, aug tā priedi. Jau aug tad, kad es te biju meiteni. Un viņa auga slaida liela gara, apakšā zaru nav, tikai pašā galotnē daži zariņi. Un tā viņa tur auga un runāja. Gar, ka viņa ir tāda, aburta, tāda, tāpēc viņa tā var pastāvēt, ka viss vētras, kas nāk un mežā pēc kārtas nolauž visus kokus, bet viņa kā stāv, tā stāv. Bet galvs jau nolausts ir? Tagad jā, bet visu laiku nē. Un tad vienreiz bija tāda šausmīga vētra. Es zinu, ka nāca viņa un apgāza visu mums vēļos, visa tirmā, visas labības gubiņas, viss. Un es aiz bailēm stāvēju pie logu un trīcēju, un viss no mana loga varēja redzēt to priedi. Un tā prieda liecās līdz vidu gandrīz. Un viņa nenolūza. Nolauza birzī, tai nākošā birs mums bija tāda, tā pagasts staucvais parks, kur vēl bija balles laukums un soli un bufete stelpa, un nolauza kokus visam stūrim. Visi bija nolausti, bet priede palika. Cilvēki aiziet, bet leģendas dzīvo. Vai stāsts par veco pagastmājas mistēriju ir balstīts uz patiesiem notikumiem? Vai vecais raganas bende un slepkavnieks Griška vienkārši sajuka prātā vai patiešām redzēja savus upurs lienam laukā no pagastmājas pagraba? Un kā izcēlies apdzīvotās vietas raganas nosaukums? Varbūt tas saistīts ar skaisto krodzinieci, kur nostuši vietējo zemnieku sievas. Uz viņas kapa izaugusi vientuļa priede, ko vietējie iesaukuši par raganas priedi. Mēs joprojām esam pie iedzimtās raganietes Hildas, kura redzējusi, kā aug raganas priede un kā vējš nolauž tās galotni. Te runa bija tāda. Kad zem šīs priedes ir aprakta viena nekrietna ragana sieviete, kura bijusi skaista, daži teica, ka neskaista, bet daži, ka skaista, un uz Rīgu brauca zemnieki. Un tā kā ragans krogs bija šeit un pa ceļam uz Rīgu, kas brauca no Limbažu puses vai no tās puses vai no viena lokūras puses, iegriezās pie viņas atpūsties.
un viņa ņēma un apkrāpa viņus, ka viņi brauc no Rīgas, viņiem bija nauda. Viņa viņiem dzēra un viņa mācēja ar viņiem un visa nauda bija pa galam, aizbrauc māja tukšā. Sievas sabuntojās un paņēma viņu, nosita. Jeb nu ko, nu pabeidza viņa un apraka zem šīs priedes tur. Nē, nu viņa apraka, bet uz tās vietas uzauga šī burvestīgā priede. Kura vēl tagad tur stāv? Viņa stāv pusmastā. Bet cegiet, es dzirdēju tādu stāstu, ka pie viņas neviens neskarās. Un neviens tā vietā neiet. Jā. Tāpēc, ka mainas un nezāģēja viņu, un tur apkārt nav nevienu koku. Tur viss ir izcirts un izzāģēts, bet priedi neviens neaiztikt. Jo visiem likās, ka viņu nedrīkst aiztikt, un ka viņi ir tāda, ja to aiztiks, tā būs tāda burvestība. Nu, nāks par to cilvēku, kas viņu iznīcināja. Tad neviens viņu neaiztiek. Nu, un tad tagad, kad tajā reizē nemaz jau tik liela vētra nebija, ka viņa nolūza. Nu, teica, ka pagājis ir laiks, un nu, tā burvestība beigusies, un līdz ar to arī viņa ir nolūzus. Tad jūs domājat, ka tur ir tā ragana apakšā? Nu, tas tā ir. Tas tā tiek runāts, un tāpēc arī šī vieta nosaukta ragana. Raganas leģendas es, Horens, turpinu pētīt viens, jo Roberts ir devies uz brīvības salu Karību jūrā. No turienes pienāk ar patraucošākas ziņas par Fidela tuvo galu, un leģendu mednieks Roberts grib būt tuvāk šai leģendārajai personai viņa dzīves pēdējās dienās. Kamēr Roberts tur rokus dziestošā Fidela pulsa, es tiekos ar Ausmu un Skaidrīti. Abas kundzes raganā nodzīvojušas visu mūžu, taču par briesmu darbiem pagast mājā neko nezinu stāstīt. Jāsaka tā, ka es līdz šim nekādu ļaunumu tani pagastmājā neesmu dzirdējis, ka tur būtu kas noticis. Tā kā viņi tagad iztaisīja tur tani filmā, ka tur kādi mocīti vai kas, bet es šeit dzīvodams neesmu dzirdējis neko tādu. Skaidrītas meita Dace zina stāstīt par kādu citu leģendām apvītu gadījumu. Stāsta, ka komunistu laikā divi cilvēki esot iznesuši no vietējās baznīcas, Kristus statuju un sasituši. Pēc tam abi esot ņēmuši nelabu galvu. Nu jā, nu šitas kādreiz, nu kas, es neatceros, kā viņi sāc, bet taisnība tā ir, jā. Divi gabali viņi esot bijuši, nu, tie cilvēki. Viens cilvēks bija jauneklis, ja, kurš pie armijā atbrauc no armijas atvaļinājumā. Un ar kāpurnieks gājas priekšņš līdz iekšā, viņam pārbrauc galvai pāri un čaizgāja bojā. Un otrs bija, nu, ap gadiem, nu, ilgāk dzīvo. Viņš bija pats kolhozā no vadošajiem arī. Jā. Nu, vat, un viņš ar vēzi. Viņam sirds bija stipra, bet šausmīgā nāvē aizgāja. Mans ceļš no mājas uz māju turpinās. Raganas iedzimtā Vizma Jansone piedāvā tēju un stāsta leģendu par to, kā radies raganas nosaukums. Kādreiz ļoti sen Siguldas firstam pazuda meitiņa. Un iesaistīja visas mājas vai muižas cilvēkus, kas meklēja šo bērnu. Un protams, Siguldas pusē bērns neatradās, un Pārgaujā bija ļoti lieli meži, un meklēja arī, lika meklēt viņš arī par šiem lielajos mežos. Un kādu dienu šie cilvēki uzgāja māju, kurā dzīvoja vientuļa sieviete, un pie viņas bija šis bērniņš. Un tēvs bija ļoti priecīgs, ka bērns ir atrasts, bet pie mājas viņš lika piesist tāfeli vai plāksnīti ar vārdu ragana. Ar noteikumu, ka šo plāksnīti viņa nekad savā dzīvē nedrīkst noņemt. Tā pagāja gadi, vai šī būda vai māja bija sabrukusi, vai sieviete bija dzīva, tas nav zināms. Bet tad, kad tajos laikos, kad būvējam ceļu,
vai pareizāk sakot, nosprauda šo ceļu no Rīgas uz Valku, vai Valmieru varbūt tuvāk. Mērnieki droši vien mērnieki, tā ceļa ierīkotāji atrada šo māju mežā. Un tieši tad bija vakars un galvenais mērnieks, galvenam mērniekam tika jautāts, kā mēs atzīmēsim šo posmu, šo punktu, kur mēs esam nokļuvuši. Un tad, kad mērnieks ieraudzīja pie būdas šo nosaukumu Ragana, tad viņš arī lika kartē atzīmēt šo vārdu. Un tā varbūt, ka tā ir patiesība, varbūt, ka tikai teika, bet tā tas nosaukums jau pastāv šodien. Vizmas Jānsons ģimene pēc kara dzīvoja līdzās vecajai pagastmājai. Viņa toreiz 8 gadus veca meitene 49. Gada notikumus atceras labi. Vecajā pagastmājā vecos laikos mitinājās ne tikai padomi izpildvara. Tur notika daņči, tur dziedāja dziesmas un rādīja kino. Jānsons kundzes spilgtā atmiņā palicis kā tolaika pirms kino seansiem spēlējuši skaistu mūziku. Tie logi bija tieši uz mūsu māju vērsti un skaļa ruņa, kā vecos laikos, bija izlikta uz logu un mūzika bija ļoti skaista. Tad jūs varējāt visu dzirdēt? Viss varēja, visu vārdus varēja dzirdēt, jo tas jau tik tu un jau vēšu tā bija. Tā uz to pusi. Pagastmāja, te bija pagastvecis un biblioteka, un, protams, arī balu zāli, kurā notika tajā laikā, manos jaunības laikos brīnišķīgas balas, jo nekur jau apkārtnē nebija. Bet daudzus gadus pirms tam, 49. Gada 25. Martā, kad Jānsons kundze bija maza meitene, viņas mamma uz pagastmāju lūkojās pavisam citādāk. Iespējams, ka tur tika lemta viņas ģimenes nākotne. Man tēvs bija apcietināts jau 48. Gadā, un 49. Gada tajā izvešanas rītā māte jau zināja, ka būs izvešana. Jā. Un mēs sēdējām pie tā viena loga, mēs bijām 5 bērni, mazi. Jaunākajam brālim bija tikai 3 gadi. Un ar māti mēs visi sēdējām pie tā loga un skatījāmies, uz kur pusies mašīnas no šīs te mājas. Un tad, kad mašīna aizgāja uz to pusi, tad māte tādām dziļām, paldies Dievam, tādām nopūtām atgāja no loga un varēja kaut ko mājā darīt. Mm-hmm. Bet pēc kāda laika atkal stāvēja pie loga un skatījās, vai nenāks, ja mašīna nāk uz šo pusi, uz mūsu pusi, tad tas jau bija liels drauds, jo tēvs jau bija Sibirī, tēvs jau bija apcietinājumā. Mm-hmm. Mēs bijām, māte bija ar 5 maziem ar bērniem. Vizmas Jānsons ģimene savu mašīnu par laimi nav sagaidījusi, bet par slavenā Griškas un viņa draugu varmācību viņa nav dzirdējusi. Visbeidzot esmu atradis Gunāru, kurš savulaik pastāstīja Jānim Streičam par nelaimes putnu komunismu vēstnesi nekriet no Grišku. Tas bija kaut kur 80. Gadu beigās. Jā. Neatceros īsti, kas tu bija no rajona zvanī, kā toreiz modē bija, tevis kara dalībnieki, visiem vajag uzpasēt viņus. Jā, jā, dzīvokļus, remonts jā, un tā tālāk. Jā, un es biju tas galvenais inženieris par celtniecību un nezinu, kāpēc viņi pat tiešo iznāca. Mm-hmm. Un jāatbrauc apskatās, kur tur tāds Griška, mēs viņu saukam, zinājām, ka viņš tāds ir. Nu, un viņš cilvēks laikam bija kritis, abas kājas salauz, zinu, mm-hmm. Tāds, pēc vesela saprāta, sakarīgs, viss. Parunājam kaut kāds anekdotes, tur šo to parunājam. Saka, kas pa problēmu? Nu, dzīvoklītis normāls, smukšs, nu zinu, nu, jā, nu, kas tāds? It kā viss kārtībā. Viss kārtībā. Nu, prešboršvika, teiksim, tiem laikiem šis, saka, zindēls. Es te sēžu vai guļu, viņš saka, tā istabiņa, mm-hmm. Viena istabiņa dzīvoklītis tāds. Viņš saka, un caur to sienu man pa nakti. Nāk cilvēki pie manis no turienes ārā. Es saku, nu tas jau varbūt, ka tu esi sadzēries. Nu tā, zini, no šī tā. Nē, viņš saka, nu gandrīz katru otro, trešo nakti arī, kas skaidrēs esmu. Mm-hmm. Es saku, nu kas tev pa cilvēkiem kaut kādi, zini, tur, nu, murgi tādi, nē, viņš saka, tā kā fotogrāfijas, viņš skaidri redzu. Nu, bet nu kas tie tādi? Nu, viņš saka, zini, lielākā daļa, cik es atceros, viņš saka, tādi, nu, vispār izvešanas piedalījies, esot mm-hmm. viņš, jā. Ot, viņš saka, nu, tādi tie tēli viņam rēgojās. Ot, man vajag aizmūrēt to caurumu, ciet un caurumu. Tu tāds regipsis bija kaut kāds. Jā, jā. Nu, jā. Bet tā mēs arī neaizmūrījām, atklāt sakot, toreiz izrunājāmies, kas man liekas, viņi kaut kur to vīroja un aizvedas kaut kādu namu prom tālāk vai kas bija.
cilvēki aiziet, bet leģendas dzīvo. Ragana, skaista krogus meita vai neauglīga latviešu sieva, par to mums tiešām grūti spriest. Kā radies raganas vārds? Par to, lai stāsta leģendas. Un mēs zinām, ka tās turpinās dzīvot arī pēc mums. Sieva sabuntojās un paņēma viņu nosita. Jeb nu ko, nu pabeidza bija. Un apraka zem šīs priedes tur. Nē, nu viņa apraka, bet uz tās vietas uzauga šī burvestīgā priede. Bet cik patiesības ir stāstā par vecās pagastmājas grīšu? Šķiet, ka cilvēku spīdzināšana un mocīšana pagastmājas pagrabos tomēr nav notikusi. Taču ir skaidrs, ka uz Griškas sirdsapziņas bija daudz raganas iedzīvotāju ciešanas. Sirdsapziņa šo cilvēku mocījusi tik stipri, ka viņam aptumšojies prāts.